Kāda dažreiz pamanīšu, pēc 6 mēnešus esmu bijis trindā. Kāda rezultāta? Neko. 6 mēnešus normālās piekapājies, esmu bijis pēc 13 cīgas. Kroķis pilnīgi nekās esmu bijis. Tas palicis jāskatījies Gossip Girl, Vampire Diaries, Cougar Town. Kroķis pārši bišķi parnājās ar Angu mēlē. Kāds koks ir lukums? Šodien ir mērķis. Čai! Ah, agar, paņem uzramu.